Čau! Es atrodos pie Arkādija Birjuka vārdā nosauktā Arkādija S stadiona, kurā jau pirmdien sāksies Latvijas futbola virslīgas čempionāts. Vienā no pirmajām spēlēm tiksies savā starpā RFS un Ventspils. Vienīgā problēma – līdz pat jūlijam visticamāk. Mamām, tētiem, draugiem, līdzjūtējiem ieeja stadionā būs liepa. Tad nu meklēšu iespējas, kā Arkādijā ir ar to iekšā tikšanu. Nu, aiz sēdes. Pagaidām vārti ir vaļā, bet es domāju, ka spēles vakarā vārti būs ciet un no malas neviens iekšā netiks. Bet ejam ekskursijā ap stadionu. Teorētiski Arkādi ir tāds atvērtā tipa stadions, kur ar redzamību nevajadzētu būt problēmām, bet atradīsim labākos spots. Nu, šeit no ielas puses ir koki. Un arī leņķis nav tas labākais. Meklēsim labākas vietiņas. Šersosim marupīti un griezīsimies iekšā pa labi. Pa labi, nē, pa labi, te ir sēta. Nu, bet aiz sētas jābūt vēl kādai taciņai. Te ir patīkami putniņa dzied, putniņa čivina daba Rīgas centrā. Skaisti. Teorētiski, nu tīri teorētiski, ja. Te aiz vārtiem ir tāds kalniņš tā kā. Un te ir maz grāvīts, bet sētas nav. Esmu nonācis pie dzelzceļa. Šeit taciņi no stacijas Torņakalna. Tur turpinās grāvis. Šeit ir sēta beidzās. Un te es jau paspēju laikam iemīt taciņu. Ejam iekšā. Mans augums ir gandrīz 2 metri. Tad, nu, sēta nav augsta, arī aptuveni, nu, 2-10. Paņem Apple boksu vai kasti. Pakāpies, man būs prīmā tā. Ko te var redzēt? Ha, nedaudz pakāpjamies un kas par skatu? Te ir pat labāk nekā tribīnes. Ja tu brauc no Jūrmalas vai no Rīgas ar vilcienu, vispār ideāli. Starp citu, te arī ir sliedes saliktas, uz kurām var pakāpties un pat nelīst krūmos. Un tu labi zini, labi redzēsi, ja vien tu neši gāja augumā. Veči trimere! Bet šīs sliedes, domāju, nekur nepazudīs. Un no viņām arī ir burvīgs skats uz stadionu. Pakāpjamies un voilà! Nu, arī šeit no otras puses it kā skats jau nav slikts. Bet kaut kā aiz tiem vārtiem tur aiz sētas, ja pakāpjās, ir daudz labāk. Rekomendēju. Ev, es ieraudzīju VIP ložu. Jū! Ejev, šitas ir balkons. Šitas ir balkons. Vēl aliņu kaut kādu un grauzdiņus. Ejev, nice. Te jānāk, laikam, svētdienas vakarā un jāpieliek zīmīti. Rezervēts. Sēžu kokā un baudu futbolu bez bērnu. O, la. Nu jā, bet labā tā točka ir tur aiz sētas. Ja tu esi pagarš, paņem kastu, kur pakāpties, būs labi. RFS stadions ir tā kā tās liels vecs viduslaiku cietoksts, jo no trim pusēm to ieskauj mārupīte un arī grāvis, kad virslīga būs iešūpojusies. Atgriezīsies arī skatītāji. Arkādijas stadions tiek atzīts par aiz sētas lūrētājiem draudzīgu vietu. Laiks!